Viņš visu laiku papildinās un datoru sistēmu visu laiku gatavu izmaiņu pārkārto. Un man jau arī ir jau kaut kāda ceturtā pintētā versija šitam visam garajam, un viņš ir 2,5 metri garš. Nu, to plāksni nav reāli uztaisīt, un būs jau vēl kādas informācijas un vēl nāks klāt. Un es domāju, ka plāksnē negribsim, un vēl mēs tā kā vienojāmies, ka tas dzimtskoks, kas mums tagad ir, nu, dēļ arī personas datu aizsardzības un dēļ privātuma, lai, nu, paliek mūsu lokā, tāpēc arī viņš nav šeit pie sienas nekur eksponēts, jo ir personas, kuras varbūt nevēlās, lai viņus tiek parādīts, un arī dzimtskokā būs kaut kas ar jautājumu zīmēm un x-iem un y-iem. Nebrīnoties, ir zināmas personas, bet negrib tikt izpaustas. Un tā. Bet tās nav no mūsu zāra, tās ir iepredzētās vai tam līdzīgi. Nu tā, es domāju, ka mēs izstādi neesam visi atklājuši, jo viņi ir 2 mēneši, kā redzam, un būs vēl līdz augusta vidu. Bet nu vismaz pat nenoslēguši, bet nu tā kā nu, to punktu uz ipielikuši. Un tad mēs varētu doties uz Lasītavu, skatīsim dzimtskoku, ēdīsim kūkas, mums ir liela gaisa. Visi nav, protams, arī iztikuši šodien, bet šīs izstādes iniciatīvas šogad bija Elga Raituma, Jāņa māsa. Un diemžēl veselības problēma dēļ viņš šodien netika, bet man prieks, ka viņi to visu uzkurpulē un ka mēs šī iemesla dēļ šodien esam šeit. Un cerēsim, ka viņai arī visu uz labu. Šeit jūs redzat tikai daļu, visi, protams, arī nav varējuši šodien. Nelīna Urmika ir atsūtījusi mūsu dzimtai apsveikumu šodien tikšanās sakarā. Viņa raksta, Liena un godājumie cienījumie apsīšu dzimtas pārstāvji. Sumin un sveicu jūs arī es dzimtas radošo pārstāvju sajietā. Arī mans sirds paldies par kultūras darbību un jūsu tik bagāto darbu mūzikas, lietšās mākslas un mākslas laukā. Cieņām pateicībā Nelī Nulme, ka bijusi LKF Zemirvidzības biroja vadītāja, brīvprātīgā kalpotāja Masalcē. Nelīna, bija vēl te dēls, kurš neatbrauc. Bet, nu, ir lielākā meitene ir no dēla. Nu, no meitas te šie te mazbērni divi. Bet jūsu tēvs bija? Edvards. Arī Edvards. Un jā, un tad sanāk, es turpināšu, es esmu Edvarda meitas meita, un meita šodien nav, jā, tā kā, un tā ir mana vecmāmiņa, un viņu mama, un re, kur ir... Es esmu Edvarda meita, vecākā, un tā mana jaunākā meita, man vēl ir viena vecāka meita un dēls, bet tie palika lūkšņi ar maziem bērniem, un lielā meita gan ir ārzemēs. Bet ar maziem bērniem tie visi aizņemti. Paskaidz dārtu, ko tu dari? Es mācu zīmēt. Sākumā 3 skolās, tagad 2 skolās. Esmu zīmēšanas skolotē, lauku zīmēšanas skolotē. Daina. Daina. Un Dīna ir mums diplomāts psihologs, bet... Kas? Bakalaurs. Bakalaurs. Bez maģistra nevar strādāt. Nu jā, bet darbojās arī vairāk radoši, man liekas. Tā. Un Īvils pastāstīja, ka tu dari vai tu nepastāstīji? Nu, laikam nepastāstīju, jo tagad jau pensionārs. Kā pensionārs, tu kaut ko dari vēl? Nu, kaut ko jau dari. Nu, kamēr jau vēl nebija līdz pensijai, tikmēr pa skolu arī darbojos tehniskās mācības, mācības sāks. Mums smēš tehnikums ilgadīgs. Labi, tehnikumā. Un tagad vairs nesmēr? Tagad jau gadu jau pa māju dzīvoju. Tad jūs esat alūksnieši? Nē, mēs esam alūksnieši. Mēs ogri smēš tehnikums, kur bija pēdējā darba vieta. Un Elīna ir izstāst, kas tu esi. Es strādāju Latvijas universitātē, geogrāfijas fakultātē. Tēti cilvēks. Cilvēku migrācija. Tā kā daži man ir pēc objekti, ja ir, tā kā man būs jāvēršās. Tu esi eksemplārs. Tu esi eksemplārs, jā. Un Anna? Es mācos Prāgas Rīgas studiņu universitātē. Un Gunta? Certifikācija.
Iesertificēt. Kurā universitātē? Strādiņa universitātē. Dakterīts jaunais. Ļoti labi, es piesakošu Rindā. Viņa bērnā. Viņa jau Rinda, mums jau vairāk gadījās. Tad mums ir rekur Jānis. Jānis ir Rindas. Ko stāstīt jau būtu daudz, tā jāsāk mācāt tālākā galā. Tātad Skaņkalnē dzīvoja apsīts Tenis un Anna, mani vecvecāki. Tātad es esmu viņu vecākās meitas dēls. Tā māte satikās ar cilvēku, kas pārnāca no Zemgales puses reizē ar apsīšu dēlu Ādamu, viņi kopā dienējuši. Viņš pārnāca šeit pēc dienesta un satikās ar manu māti, un tā es kļuvu pa pusei poļu tautības, es esmu izpētījis. Jo tēva dzimta ir kaut kur agrāk nākusi no Lietuvas puses, no Kauņas gubernijas kaut kur, un tātad tēvs ir pa pusai polis. Nu, es tad 53 gadi polis. Nu, pašreiz 88. iet. Tā, pa sevi. Nu, ko vēl darīs esmu? Ne tikai to, ko mācījis priekšmetu. Pūciņi bijuši regulāri. Vienalga kādi tehniskie visādi veidi. Gan modelisti visādi, gan fotopūci, gan radio, gan elektronika, gan tādi visādi. Nekad nav bijis miels sportā, arī vienmēr esmu darbojies. Nu, tad īsti par rezultātiem varbūt, arī vēl var tā teikt. Ūdens motosportā pavadīt 15 gadi, gadrīz katru vasaru svētdienu. Un rezultāti tik tālu, kad sporta meistars ir. Titulis un esmu arī slavas zālē savtajā. Tālākais pa skolas līniju arī atzīt atbalsts ir vienmēr saņemta un slava. Pirms trim gadiem rezidents Vējonis pasniedza atzinības krustu par darbu pa sportu un par darbu skolā. Nu, tik tālu. Ko vēl? Fotografēju daudz. 9 izstādes foto. Gan Rūjanā, gan Valmierā, gan vidusskolā, gan tepat bibliotekā, gan vecajā bibliotekā lejā. Mīrs jau netiek. Vienmēr kaut kas jāpēc. Tā, es gribēju pateikt, ka vienīgo, ko mēs uzzinājām, ka mūsu radnieks, mēs ar Jāni, ar Jāņu kungu pirms pāris gadiem satikāmies, viņš varbūt mums ir aizmirsts tagad, bet gan jau atcerētos, mēs mēdzam apmeklēt arī pasākumus, kad ir izsūtītajiem. Jo tātad Bērtas meitas ģimenam kopā arī ar Bērtu, viņi tika 49. Gadā izsūtīti no Maslotas šeit. Un mēs satikāmies tajā pasākumā pirms pāris gadiem, un kā mēs notika netīšām apsēdāmies blakus, un kā sāk runāties, nu, kas te jūs un ko te jūs, un no viņas arī uzzināja, ka šajā ģimenē ir precējušies apsītes ar apsīti. Tā, mums ir līdzīgs gadījums. Kāpēc mēs esam apsīši? Tāpēc, ka mēs apprecējāmies pirms 35 gadiem, bet bijām tad Gerdzēviči. Nu, tad nāca. Jā, jo viņam tēvs ir Gerdzēvičs, nu, arī miris jau, un tad nāca tas latvisku laiks un tā tālāk, un mēs to poļu tradīciju tā kā sapratām, ka nekā neturpinās, neko nezin, neviens un neko, un tad atklājām, ka viņa dzimtā ir apsīte, nu, vecā man bijusi meitas uzvārdā un savukārt. Tad skatu tu pēta, kurš kuris ir galā un kas ir kaut kādā saistībā. Uzmanību pievēršu kā līnijā, jo līnijas ir atšķirības. Un šur tur man nav pareizi uzvārdi, kur ir pirms tā vietkās, nav pareizi secībās. Un šur tur man nav pareizi.
gribētu teikt tā, ja jūs pamanat lūdus, un jūs pamanat, ko jūs vēl zināt. Es iedošu rakstāmos, Anna aktī, reko, Anni bijusi. Baigi sen tikai. 1800. Kāpēc šitie stādās? Nākā.